gaišos Ziemassvētkos apsveic 2. B klase. Sniegmāte dej, nes ilver, kur es būru, ne kokus un mājas. Sniegpārstas ir griežas, bez mīgas, bez tājas. Sniegmāte dej, mēs apsveicam angažu pīļu skolu. Ziemassvētkus visus, uzdāvināt eglīšu rotājumu un novēlēt daudz prieka jaunajā gada un labu veselību! Izvēli, iedvesmu un iespējas. Jokus, klusumu, laimi, mīlestību un maigumu, nepadošanos un nenovirmību, omulību, prieku un patstāvību, radošu, sapņus un svētību, turību un trakurību, uzticību un uzrikstēšanos, veiksmi un varēšanu, zināšanas un zinātkāri. Thank you.
Крепкий иммунитет! Тепло сердец! Много снега! Улыбки! Наши объятия! Visiem vēlam spožu eglīti, brīnumu, dzīves prieku, sirsnību, priecīgu Ziemassvētkus! Пусть счастливым будет этот год, пусть не будет ни забот и ни хлопот, пускай он будет сном нежданным, пускай он будет другом званым, чтобы этот Новый год был веселым и задорным. Больше шуток, песен, смеха, никогда вы не грустите, больше смейтесь и шутите. Пусть этот год, в который мы вступаем, счастливым годом в жизнь нашу войдет, и все хорошее, о чем вы сейчас мечтаете, пусть сбудется и пусть произойдет! С Новым годом! Mēs esam Ziemassvētku gaidīšanas laikā. Gada tumšākais laiks lēnām tuvojas finišam, un saule jau pavisam drīz iegrīzīsies uz vasaras pusi. Šodien jūs, kolēģi un skolēni, esat pirkusuši no mācību darba, no satraukuma par grūti izprotamā vīrusa tuvumu. Varbūt kāds šodien arī nav boži apmierināts ar to, kādu vērtējumu saņēmis mācību darbā. Tāpēc nākamajā gadā aicinu būt čakotiem, strādīgākiem. Un tomēr svētkus neviens nav atcēlis. Un šodien visiem vēlu, lai nākamajā gadā, lai Ziemassvētku tošanās laikā ir mierīgs prāts, lai izjūtat priekus, smieklus, mierīgas domas un mīļus vārdus. Katram vēlu, lai drūmais, sāpīgais izgaist līdz ar svecīšu dūmiem, lai ticat, ka katrā nākamajā dienā var sagaidīt kādu brīnumu, lai spējat un varat izjust tuvinieku mīlestību, un nav svarīgi, vai klātienē, vai caur Zoom, WhatsApp, Skype vai vēl kādām mūsdienu tehnoloģijām. Ziemassvētki ir dāvanu gādāšanas, dāvināšanas un saņemšanas laiks. Tāpēc šodien visiem vēlu, lai varat sajust gan prieku par saņemto, gan laimes sajūtu par to, ka esat kādu citu darījuši laimīgu un priecīgu. Un tāpēc šodien visiem dāvinu prieku, prieku par tuvojošiem svētkiem. Santa Claus is coming to town.